Raidījumā stāstīsim par Ventspils augsto tehnoloģiju parku. Šobrīd mēs atrodamies teritorijā, kur īrnieki nulēkā saņēmuši atslēgas un pamazām iekārto savas ražotnes. Šeit būs gan vācu, gan ukraiņu, gan krievu uzņēmēji. Tehnoloģija parks ir vieta, kas piedāvā teritoriju, telpas un atbalstu pakalpojumus augsto tehnoloģiju uzņēmumiem, kas paplašina vai uzsāk darbību Ventspilī. Tā ir arī speciālā ekonomiskā zona. Iespēja saņemt ievērojams nekustamā īpašuma un uzņēmuma ienākuma nodokļu atvieglojumus. Parks strauji auga, no 16 hektāriem apbūvēti jau 6. Viena ēka atvēlēta inovatīviem elektronikas uzņēmumiem, netālu strādā uzņēmums Euro LCD, kam vajadzīga tāda specifiska telpa kā clean room, jeb absolūti sterila telpa. Blakus esošajām vēl nesen būvējas un ne jau pirmos saimniekus gaida tehnoloģija centrs. Šobrīd šeit vēl neviens no investoriem nav uzsācis ražošanu. Palūkosimies video arhīvos, kur ieraudzīsim vienu no īrniekiem apkurs sistēmu ražotāju. Gada 1. oktobrī notika vēstījuma kapsulas iemūrēšana topošajā Ventspils tehnoloģija centra pamatos. Tā ir viena no divām jaunajām ražošanas ēkām, kas tiek būvētas Ventspils brīvostā ar Eiropas Savienības atbalstu, lai piedāvātu modernas ražošanas telpas. Ēka top Ventspils augsto tehnoloģiju parka teritorijā, un tā ir iespēja pieteikties telpu nomai. Mums ir jābūt pietiekoši izglītotam darba spēkam, ko mēs varētu piedāvāt, gan tie, kas strādā, teiksim, varbūt kā profesionālā jomā, gan tie, kas strādā birojos, kas var piedāvāt augstu, teiksim, kvalitāti un tāpat labai infrastruktūrai. Protams, Eiropas Savienības fondu atbalsts ir plus, kas pieļauj tā kā arī investoru ienākšanu, bet tas nav izšķirošais no jautājums. Es domāju, ka izglītība un laba infrastruktūra ir tomēr primāri. Cilvēki mūsdienās var salīdzināt, var aizbraukt pastrādāt uz ārzemēm, atbraukt šeit un salīdzināt. Mēs, protams, nevaram maksāt tādu naudu, kā maksā Eiropā, tomēr ļoti daudz atgriežas. Gan tehnoloģija centra, gan turpat blakus jau uzbūvētā elektronikas centra telpas tiek nodotas nomniekiem. Ja elektronikas centra apmetusies elektronikas fabrika, tad par tehnoloģiju centru bija ieinteresējies kāds vācu uzņēmums. Plānojam ražot labu un jaunu tipu apkurs kondensēšanas sistēmu, kas izmanto zaļo enerģiju, saules enerģiju. Unser produkt auch mit Lai varētu instalēt sistēmas, ko ražosim, izmantosim vietējo darba spēku un apmācīsim to. Sistēmas instalē uz vietas būvu objektos. Darbiniekus apmācīsim, lai objektos apkurs sistēmu varētu instalēt patsāvīgi. Tehnoloģija centra būvēs tajā ostas celtnieks pēc Ventspils brīvostas pārvaldes pasūtījuma. Kopējās būvniecības izmaksas plānotas vairāk kā 3 miljonu eiro. 38% no izdevumiem sedz Eiropas reģionālās attīstības fonds. Savu investīcijas daļu Ventspils brīvost realizēja ar aizņēmumu palīdzību. Domāju, ka ļoti svarīgi ir šāda veida infrastruktūra, kad ir piedāvājums par telpām, jo ne katrs uzņēmējs, teiksim, ir gatavs uzreiz būvēt ēku svešā valstī. Viņš ir daudz gatavāks atvest iekārtas un uzstādīt un uzsākt tad ražošanu jau gatavās telpās, lai mazinātu šo risku. Ostas celtnieks ir specializējies ostas termināļu būvniecībā. Savulaik būvēs gan biovēntu, gan malmaru, sulu un graudu termināļus. Latvijā trūkst celtnieku, tāpēc pieredzējušākie tā dēvētais zelta fonds ir jānotur. Što сегодня больше всего инвестора, наверное, интересует это сроки и деньги. Tas, kas interesē uzņēmēju, ir termiņi un nauda. Par kvalitāti nerunājam. Tai vienkārši ir jābūt. Neslēpsim, ka pārsvarā izmanto kredītlīdzekļus un cilvēki nevēlās pārmaksāt. Būvdarbi šajā vietā nav bijuši vienkārši. Grūns gabals padomju gados kalpojas kā būvgrūžu izgāstuve. Kas attiecās uz izgāstuvi? Tā tiešām ir. Aiz žoga redzam atkritumus, kas izcelti. Kaut ko jau aizvedām uz kalnu. Kaut ko vēl vedīsim. Šī ražošanas ēka vairāk kā 4000 kvadrātmetru platībā ir piemērota mašīnu būves, metāla apstrādes, ķīmiskās rūpniecības, kā arī liela gabarīta izstrādājuma ražošanai.
Ēku būvniecības projekts īstenots Eiropas Savienības programmā ar nosaukumu Atbalsts ieguldījumiem ražošanas telpu izveidē. Finansējuma piesaistes nosacījumi paredz, ka 12 mēnešu laikā pēc projekta pabeigšanas jārada vismaz 20 jaunas darba vietas. Ventspils austo tehnoloģiju parks izauga no vienas ēkas. Šobrīd, var teikt, esam jau paplašinājušies vairāk kā 15 000 kvadrātmetru zem jumta. Tātad tas ir vairākās ēkās. Un, nu, tajās sākotnējās ēkās tiek izstrādāti, pieņemsim, internetu maršrutētāji, tiek ražoti bezpilota lidaparāti, tiek izstrādāti dažādi interaktīvi eksponāti, tiek programmētas IT tehnoloģijas, pieņemsim, arī tāds starptautisks uzņēmums, kā Accenture ir izveidojis filiāli Ventspils augsto tehnoloģiju parkā. Tā ka diezgan dažādi uzņēmumi, bet tādi, kas var arī savstarpēji sadarboties un attīstīt dažādas jaunas produktus. Celtniecība nozīmē tikai to, ka kādam šis parks ir vajadzīgs. Un, protams, ka mūsu svarīgākie klienti ir tieši šie uzņēmēji, kas veido jaunas darbvietas, attīsta šeit biznesu. Un, nu, jaunā sāks tikai liecina to, ka šis biznes attīstās pietiekami veiksmīgi. Pilsēta kopumā ir ļoti atvērta šiem te ražotājiem. Programmēšanas uzņēmumiem aicina pie sevis, veido šo te infrastruktūru, sākot jau ar ēkām, modernu pieslēgumiem, tātad gan elektrības pieslēgumi, interneta pieslēgumi. Un otrkārt, protams, arī cilvēku resursi. Tātad Ventspilī ir moderns Ventspils tehnikums, kas sagatavo gan metāla apstrādes cilvēkus, speciālistus, gan elektronikas tehniķus, gan arī Ventspils augstskola, kur jau augstāko izglītību var iegūt gan elektronikā, gan programmēšanā, informācijas tehnoloģijās. Pārsvarā augstās tehnoloģijas tā ir elektronika un informācija tehnoloģijas šī Ventspils parkā. Protams, zem augstām tehnoloģijām ir arī ķīmiskā rūpniecība, farmācija. Tad, nu, konkrēti šeit mēs atrodamies arī pie tehnoloģiju centra, kur arī viens no uzņēmumiem strādā šī ķīmiskās rūpniecības jomā. Sāks darbu šogad, jauns iekārts uzstādīs, arī pieņems jauns darbinieks darbā. Bet, nu, pārsvarā šobrīd lielākoties tie ir IT uzņēmumi un elektronikas uzņēmumi. Parks nav gatavs, jau šobrīd mēs strādājam ar jauniem investoriem, uzklausam viņu vajadzības, mēģinām diskutēt, kad un kādas telpas būs nepieciešamas nākotnē. Tā ka, nu, tādā tuvākajā perspektīvā, tuvāko mēnešu laikā mēs atklāsim jaunu piebūvi Kurzemes demo centram. Tas būs tāds izglītojošs centrs par dažādiem vides risinājumiem, zaļajām tehnoloģijām, kur pie mums jau šobrīd brauc ekskursijas no skolām, un tad mēs varēsim uzņemt vēl vairāk šos te skolniekus un arī, nu, ne tikai skolnieks, arī turistus, un arī parādīt, kādas tehnoloģijas tiek ražotas gan tehnoloģiju parkā, gan arī Kurzemē kopumā. Tā ka šī ēka pēc pāris mēnešiem tiks nodota eksploatācijā kopā ar jauno ekspozīciju. Nu, un otrs attīstības virziens ir plānots šajā te virzienā. Tātad tur šobrīd notiek sarunas ar ukraiņu investoriem, tieši kad uzņēmums, kurš sāk darbu tehnoloģiju centrā jaunajā ēkā, jau šobrīd domā, ka ar to viņiem nepietiek un viņi grib krietni paplašināties nākamo divu gadu laikā. Esošā ēka sadalīja trīs blokos. Vienu no tiem aizņems Ukrainas uzņēmums Ukr Plastik, kura mētas uzņēmums Imer Digital šobrīd meklē darbiniekus. Gala rezultātā plānojās pilna cikla mīksta iepakojuma ražošana. Ko kā? Nozīmē mīkstais iepakojums? Tas ir gan plēves, gan plēvju apdruka, gan pēcapdrukas apstrāde, gan gatavo iepakojumu risinājumu ražošana. Tā ir, tie ir maisiņi, dažādi izmērā, dažādām funkcijām, etiķetes un tādas lietas. Uh-huh. Vai šis produkts būs paredzēts Latvijas tirgumu? Tas būs paredzēts gan Latvijas tirgumu, gan Baltijas tirgumu, gan Skandināvijai, gan dažādām Eiropas valstīm. Vai ir zināms, kad varētu tikt atvestas pirmās iekārtas jau telpās? Nu, pirmās iekārtas
plānojās atvest jau maijā, jo vispār ražošanas palaišana mums ir paredzēta jau uz vasaras beigām. Pirmajā kārtā tas ir digitālā druka un laminācija un griešana, tur ir paredzēts ap 20 cilvēkiem darbinieku. Vai tiem būs jābūt kā īpaši apmācītiem, jeb apmācība notiks uz vietas? Apmācība notiks gan uz vietas, gan uz mātes uzņēmuma bāzes. Kāpēc Ventspils vai jums ir zināms, kas bija par iemeslu, lai ražotne atvērtu ne Rīgā, ne Liepājā, bet tieši Ventspilī? No pirmām kārtām labvēlīgi noteikumi, ko piedāvā Ventspils pilsēta, osta un tieši tehnoloģijas parks. Otrām kārtām tas ir telpas, kuras mums piemērotas un iespēja paplašināties, jo mums plānā būvēt vēl klāt. Līdz ar to izvēlējamies Ventspilu. Tā modernā tendence ir tāda, kad ir mazāk ražojošo uzņēmumu paši izvēlās būvēt ēku, bet tomēr grib nomāt. Un, protams, kad arī Ventspilī jāiet līdz šīm te modernajām tendencēm un jānodrošina gatavu infrastruktūru. Un jā, ir tā, ka parasti gan šie Latvijas investori, gan arī ārvalstu investori pirms izdarīt lēmumu abrokā vairākas valstis, kurās šo te ražotni izveidot. Mēs praktiski konkurējam ar Lietuvu, Igauniju, Poliju, citām Eiropas Savienības, Austrum Eiropas valstīm. Un arī, protams, Latvijas ieturos, ja investors nonāk līdz Latvijai, tad viņš pirms izdarīt gala lēmumu apmeklē gan Liepāju, Ventspili, Jelgavu, Rēzekni, citas pilsētas, un tad tikai pieņem šo gala lēmumu. Un tādī brīdī, protams, kad ja šī infrastruktūra jau ir gatava, tad ir daudz lielāka varbūtība, ka viņš pieņems pozitīvu lēmumu tieši par ražošanas uzsākšanu šeit. Jau šobrīd Ukru plastika pilna cikla ražošanā ir Eiropas pirmajā 15-niekā. Drīz šajās telpās uzstādīs tie kārtas, kādas līdz šim Baltijas tirgus vēl nebūs redzējis. Telpas paredz apkuri, ventilāciju un biroju vietu. Ļoti daudz darba izdara dažādas robotizētas iekārtas, datorvadāmas iekārtas, un cilvēku faktors ir vairāk tāds, ka viņi apkalpo šīs iekārtas vai iestata, vai arī attiecīgi sagatavo dažādas rasējumus datorizēti un ievada šos te rasējumus iekārtās, un tad jau iekārts ir tās, kas saražo šo te produktu. Nu, un tā ir, protams, tendence, kas attīstās kopumā gan Eiropā, gan pasaulē, kad arvien vairāk tieši šajās augsto tehnoloģiju nozarēs tie produkti, kas tie saražot ar šiem modernajām iekārtām, ir konkurētspējīgi, var piedāvāt konkurētspējīgu cenu, un arī līdz ar to tirgu viņi ir pieprasīti. Un tas līdz ar to kopumā ieguvums ir tāds, kad cilvēki iegūs darbu ar augstāku atalgojumu, jo, ja tu māki šīs te gudrās iekārtas apkalpot, tad arī, protams, tev ir iespēja saņemt šo te algu lielāku nekā varbūt tajās nozarēs, kur tu strādā tikai rokām. Vidējo bloku augsto tehnoloģiju centram aizņems kāds ģimenes uzņēmums. Sergejs un Natālija Latvijā ir ieradušies no Krievijas. Mēs sevi raksturojam kā izpētes centru, kā uzņēmumu, kas sevi pozicionē kā inovatīvu un virzītu zaļajām tehnoloģijām. Jūs zināt, у меня отец очень долгое время работал помните, был же такой завод RAF. Ziniet, mans tēvs ļoti ilgi strādāja tādā rūpnīcā kā RAF. Man ir radies ļoti pozitīvs priekšstats par Latviju. Mums šeit ir ļoti daudz draugu, paziņas. Сформировало у меня такое впечатление, у нас здесь очень много друзей, знакомых. Veidojot savu biznesa pirmos prototipus, Krievijas vai nu jau Latvijas uzņēmēji ir iepazinušies ar Latvijas attīstības aģentūras, biznesa inkubātoru un citām iespējām. Nam znakomi pasavietovali vse-taki obratīt vnimanie na gorod Ventspils. Gorod baļših vazmožnostī. Mums paziņas ieteica Ventspils pilsētu. Pilsētu ar lielām iespējām. Un tad mēs griezāmies biznesa inkubātorā. Apmēram pirms 2 gadiem. Tur satikāmies ar jaunajiem administratoriem, un tas mums ļoti noderēja. Inkubātora с молодыми администраторами. Это нам очень понравилось. Нам очень доступно объяснили, что мы можем получить, чем нам может помочь бизнес-инкубатор на стартапе при развитии собственного бизнеса здесь,
в новых для нас условиях. Mums ļoti labi visu izskaidroja, ko var sniegt biznesa inkubātors start-up posmā, lai mēs pilnīgi jaunos apstākļos šeit izveidotu savu biznesu no nulles, tikai ar savām idejām un no mūsu pieredzes. Šeit mēs redzam labu starta pozīciju. Ventspils augsto tehnoloģiju parkā mūs aizrāv arī ar kosmisko tehnoloģiju klāsteru ideju. Tas ir vienīgais Latvijā. Парк высоких технологий – это наличие космического кластера. То есть это вот этот кластер, который существует здесь, в Курземе, в Вентспилсе, он является практически же единственным вот на территории Латвии. Купить и продать – это не для нас. Все-таки мы разработчики. Пиркт он пардот, тас на умс. Мы стомар эсам пэтнек. Грибам каутко радит у натистит. Это что-то новое. То есть мы движемся вперед. Висам по образованию. Боюсь, спец профессии сасет технический человек. Jā, tā ir taisnība. Esmu inženieris. Kāpēc nolēmāt izveidot savu unikālo biznesu? Ziniet, es no bērnības tāds esmu. Vai tas ir izgudrotāja gēns? Jums taču arī ir tāds gēns. Jums taču arī ir radošs darbs. Un jums tas patīk. Jūs to darat. Nu, savas reportāžas veidojat. Ne jau tikai tāpēc, lai iegūtu naudu. Jūs to darat, jo jums tas patīk, ne tā? Vai uz Latviju devāties intereses vadīts, vai sajūtāt, ka Latvijā ir maz tirgus un var izdarīt vairāk? Es sapratu, ka Latvijai ir interese valsti attīstīt. Latvieši grib dzīvot. Šeit jums uzreiz būs izeja uz Eiropas tirgiem, tā? Ну, европейские рынки, понимаете, это отдельный вопрос, конечно. Конечно, Латвия – это ворота в Европу. Конечно, Латвия – это очень хорошая дорога в Европу. Eiropas tirgs ir atsevišķs jautājums. Protams, Latvija ir vārti uz Eiropu. Daudz mūsu draugu Vācijā, Francijā, Holandē brīnījās. Viņi pat nezināja, kur šāda valsts atrodas. Ir tāds defekts eiropiešu mentalitātē. Tad mēs stāstījām, ka Latvija ir Eiropas Savienībā, viena no tehnoloģiski visaugstāk attīstītākajām valstīm – bāze kosmosa un atomenerģijas nozarei. Tā nekur nav pazudusi. Tas, ka Eiropas kosmosa aģentūra beidzot ir pievērsusi uzmanību šim potenciālam, ir ļoti pozitīvi. Сейчас наконец обратила своё внимание на то, что надо воссоздать этот потенциал, оживить его и использовать его в интересах Европы. Это очень показательно. Вы же знаете о сателлите. А вы знаете про Латвийский сателлит, который рад Вентспилсе? Это, конечно, да. Это, конечно, правда. И я думаю, что в Вентспилсе будет создан не только такой учебный макет. Я. Tā ir taisnība. Ceru, ka izveidos ne tikai mācību maketu, bet varbūt Ventspilī var tikt radīta Baltijas orbitālā grupa. Tādai būtu gan biznesa, gan zinātniskie uzdevumi – apmācība. Tā varētu būt pirmā Baltijas valstu orbitālā grupa. Но самое главное, что это будет полностью орбитальная группировка, которая сделана в странах Балтии. А что вы делали вот инженеры в России? Вы связаны какой-то... Кую скриви, я дарят. Определенные или кем вы работали? Ну, я работал... Асму сайсти цар космоса нозари. Вот. Это наука? Знатная? Это наука, конечно. Можете назвать институт или место? Я работал на нескольких предприятиях. Esmu strādājis vairākos institūtos, kas eksistē vēl šobaldien. Satelīti informācijas sistēmā Žeļezrongorskā, Krasnojārskas apgabalā. Krasnojārskas kraja. O, это далеко. А как вы себя почувствовали в Латвии сейчас? Un kādu jums liekas dzīve Latvijā? Как жизнь здесь? Вы знаете, прекрасно. Jūs ziniet? Brīnišķīga. Neskumstat pēc Krievijas, pēc draugu sarunām? Разговорам и... Я в России очень скучал по работе. Es Krievijā ļoti skumu pēc darba. Te vairs neskumstu, jo darba ir ļoti daudz. Начинать новые предприятия из это ваш. Vai šī ir pilnībā jūsu ideja? Ну, мы привезли несколько идей с собой, да, то есть это идеи. Mēs atvedām uz šejieni vairākas idejas, gan biznesam, gan attīstībai. Piemēram, freeze dryings. Tā ir CO2 ekstrakcijas metode. Mūsuprāt, Latvijai ļoti nepieciešama tehnoloģija. Tas ir veids, kā izmainīt ekonomisko balansu. Šobrīd 75% budžeta dotācija nonāk lauksaimniecībā. Bet lauksaimniecība dod tikai 3% eksporta. Tāpēc sanāk, ka Latvijas iedzīvotāji baro savus fermerus.
bet tie ir maz, palikuši tikai lielās saimniecības. А фермеров уже не осталось, остались крупные хозяйства. То есть по сути получается, что есть некоторые бары, которые владеют землёй, и их кормят остальные латыши, которые трудятся. Sanāk, ka tos, kuriem pieder zeme, baro visi pārējie. Tas nav pareizi, bet tas ir izskaidrojums ar pārstrādes rūpniecības trūkumu. Arī Padomju Savienībā tā nebija attīstīta, un ir ļoti grūti to spontāni izveidot. Вот есть технологии, современные технологии, которые очень развиты в Америке, очень развиты в Австралии, в Новой Зеландии, мало развиты в Европе. Это технологии так называемого фриз-драйинга и технологии... Tāpēc ir pasaulē tehnoloģijas, kas attīstās Amerikā, Austrālijā, Jaunzēlandē, bet daudz mazāk Eiropā. Tā ir CO2 ekstrakcija vai фриз-драйингs. Šīs tehnoloģijas palīdz saglabāt uzturvērtību, smaržu, krāsu, garšu. Piemēram, piens un gaļa var tikt uzglabāta gadiem, nezaudējot uzturvērtību. Tā ir kosmonautu pārtika. Это то, что называлось космическая пища, пища космонавтов. А вот сейчас Вен. Bet kādus prototipus un kam šobrīd veidojat Ventspilī? Ну, вот конкретно вот этот кусок как раз это кусок установки для фриз-драйинга, который Да, kāreiz ir фриз-драйинга iekārta. Esam izveidojuši siltumsūkņu prototipu. Diemžēl Latvijas investori, un tas pat ir labi, ir konservatīvi. Krievi investori tic vārdiem, latviešu darbiem. Latvijas investori vērt v dilā. Поэтому для того, чтобы разговаривать с инвестором, надо показать прототип. То есть изделие, которое работает, которое дает такую же качественную продукцию, но оно несколько меньше размера. Lai runātu ar investori, ir jārāda maza izmēra prototips, kas stāv uz galda. Šādu paraugu gribam izveidot. Tikko no Vācijas atvedām turbomolekulāro sūkni. Tuvākajā laikā tas izdosies. Vakuumnie posti, i sečas, ja domāju, što nu, v bližaišie vremie to u nas получится. Što vas očiņi nūžno bila? Ko jūs gaidāt no biznesa inkubatora? Вы понимаете, с нашей точки зрения, Латвия должна наверстать вот эти 30 лет стагнации в промышленности и в науке. И для того, чтобы она это наверстала, нужно несколько изменить механизмы финансирования. Сейчас, например, в Латвии есть какая проблема? Mēs domājam, ka Latvijai ir jāatgūst šie 30 zaudētie gadi un zinātni jāatgriež no stagnācijas. Lai tas notiktu, ir jāmaina finansējuma modelis. Šobrīd, piemēram, bankā guļ 12 miljārdi eiro. Nevienam nedod un pat maksā sodu centrālajai bankai par kredītu nedošanu. Varbūt šāda konservatīva politika komercbankām ir laba. Noteikti labāka nekā finanšu piramīdas, tomēr pie šādas konservatīvas finanšu politikas trūkst finanšu zinātnei un izpētei, konstruktoriem un jaunai tehnikai. Rūpniecības finansēšanai ir riskanta, un kur nu vēl jaunas tehnoloģijas? To neviens baņķieris nevēlās. Nepaidot na eto. A mehanizmov drugovo finansirovaniu, venčurnih fondov, допустим, да, вот каких-то таких, к сожалению, нет. Пока нет, они не созданы. Но есть механизм ЛИА. Есть механизм вот этого агентства по Cita fonda pagaidām nav. Labi, ka ir ЛИА aģentūra. Tā atsaucās uz start idejām. Šāds mehānisms ir pareizs. Varbūt nav pareizi, ka tiek finansēta tikai jauna produkcijas izgatavotāji un pasūtītāji. Vajadzētu, lai finansē arī izgudrotājus un paraugu izgudrotājus. Не изготовители новой продукции, а заказчики новой продукции. Наверное, правильно бы все-таки финансировать и разработки новой продукции, и изготовление образцов, а не только финансировать заказчиков этой продукции, да? Ventspils savstā tehnoloģija parks arī atrodas speciālajā ekonomiskajā zonā Ventspilī. Līdz ar to uzņēmumu, kas darbojās pie mums parkā, protams, var izmantot šīs te nodokļu atvieglojumus, kas atkarīgs šo te nodokļu atvieglojumu lielums, protams, no investīciju apjoma, ko viņi investē šajās te iekārtās un tehnoloģijās. Kāds pienesums pilsētāji ir no šī tehnoloģija parka, skaidrojām pašvaldībā. Šādu te Ventspils industrializācijas politiku mēs realizējam jau no 2002. Gada. Tā ir kā tāds ļoti svarīgs Ventspils attīstības virziens, lai mazinātu atkarību no tranzīta, no transporta, kas mums vēsturiski ir galvenā nozare. Un mēs pirms sākt šo darbu, industrializācijas darbu, iepazināmies ar pasaules pieredzi. Nu, te tuvākā, lielākā pieredze bija Īrija.
Un arī tagadējā mūsu jau praktiskā mūsu paša pieredze pierāda, ka industriālam investoram, ko mēs vēlamies, lai viņš atnāk, viņam ir jāpiedāvā pilna infrastruktūra un arī gatavas telpas. Tikai tad viņš pie jums nāks, jo viņš nevēlas guldīt kā jaunā vietā, nepazīstamā vietā. Parasti tas ir ārzemju investors, kas nepazīstamā valstī ar dažādu reputāciju, ar dažādu atsauksmēm guldīt naudu nekustamā īpašumā, jo viņam vienalga jāgulda nauda ir iekārtās tehnoloģijās, aprīkojumā, licencēs un tam līdzīgās lietās. Nu, lūk, un tāpēc mēs faktiski visas ražotnes, kas Ventspilī attīstīšās, viņas visas ir saņēmušas no mums ilgtermiņa īrē uz ļoti maksimāli nelielu maksu telpas, modernas viņiem piemērotas telpas rūpniecības attīstībai. Pēc tam jau vēlākā laikā atsevišķas ražotāji ir izpirkuši šīs te ēkas, kā piemēram komunālās mašīnu ražotājs, kas ja tur šobrīd strādā kā kurā laikā 230-270 cilvēki, viņi nopirkuši no mums ēkas un tagad jau pa savu naudu būvē jaunas. Nu, tā jau ir tā attīstība, tā stadijā, kad viņi jau te tā teikt ir uz ļoti nopietnu un ilgu darbošanos un palikšanu. Un tāpēc mēs arī tagad pagājušu gadu nodevām Ventspilī elektronikas centru, šogad augsto tehnoloģiju centru un vēl projektējam vienu jaunu ēku 7000 kvadrātmetru priekš ļoti modernas poligrāfijas produkcijas ražošanas iepakojumiem. Jā. Nu, lūk, tā kā tā ir tāda mūsu prakse, un faktiski, ja mēs runājam par kaut kādām brīvām ekonomiskām zonām, un tam līdzīgi kā tagad Latgale pasludināta, ja tur katra neliela apdzīvota vieta, brīvā ekonomiskā zona, nu, lai tā būtu, bet jāsaprot, ka bez kapitāla, bez ieguldījumiem nekas no tā nestrādā, ja. Nerunāsim, ka tur jābūt ir elektrībai, ūdenim, kanalizācijai, stāvlaukumiem, pievad ceļiem, dzelzceļa vajag, autoceļiem un tā. Tas viss ir jāuzbūvē jums. Un tad vēl nav nekāda garantija, ka jums atnāks. Ja tā vienkārši uzbūvēt un pēc tam meklēt, investoru tā neder. Pa priekšu jābūt investoram, bet tad jums jāproti ļoti īsā laikā piedāvāt tās telpas. Ja jums jābūt visam gatavam, lai jūs starta šāvienu uzbūvētu jaunu ēku. Vēl labāk jums jau viņi ir gatavi. Īres maksa nosedz ēkas būvniecības, ja tikai pēks, nerunāju par komunikācijām. Tikai ēka. Nosedz izmaksas mums pieeja 15 gados. Tad tas ir bankas procents faktiski. Tā kā tur nekādu ienākumu, tādu peļņas tur nekādas nav. Jā, bet mums galvenais rēķins ir uz nodarbinātību, uz labi apmaksātām darba vietām. Un šai gadījumā tad 80% iedzīvot ienāk nodokļi arī pašvaldības budžetā. Un tas ir tā galvenā mūsu vērtība. Un parasti šajās darba vietās tā vidējā darba samaksa ir virs tautsainiecības vidējā, un tas arī mums ir izdevies, jo, piemēram, 2015. Gadā pensionāri, kas pensionējās Ventspils pilsētā, kur dzīvo Ventspils pilsētā, pensionēšanās vidējā pensija bija lielākā Latvijā, tieši Ventspilī.